Intensīvāka inficēšanās ar Covidu šogad sākās jau vasarā. To izjūt arī Bauskas slimnīcā. Ir vērojams šis te Covid pieaugums, ir šī tendence, kad cilvēki vairāk ir uz darba nespējas lapām un attiecīgi arī tādā veidā mēs redzam šo te dinamiku. Apmeklētājiem ir jālieto individuāla aizsardzības līdzekļi, šajā gadījumā maska, jo skaidrs, ka mums ir ļoti daudz kronisko un aprūpējamo stacionāro pacientu, viņiem ir tiemžēl ir samazināta šī imunitāte. Covid īpaši bīstams ir senioriem. Bauskas novada aprūpas iestādes norāda, ka līdz šim brīdim nav konstatēts neviens saslimšanas gadījums, taču ieviesta virkne piesardzības pasākumu. Klienti mums ir reģistrēti pie ģimenes ārstiem, kuri vakcinē klientus. Ja tāds gadījums tiks konstatēts, mums ir izolātora telpas, kur ievietos slimo klientu. Tā mēs strādā. Piesardzības pasākumi ieviest arī sociālajā aprūpas centrā Dērpele. Vadītāji atzīst, ka iepriekšējais Covid periods devis mācību, un šobrīd rīcības plāns ir skaidrs. Mums pat ir sociālais darbinieks, stāv pie ēdam zāles durvīm, liek visiem rokas mazgāt. Ir nodrošināta arī maskas jau, arī aprūpētājs ierodoties darbā, tātad temperatūras mērīšana, pašsajūtas izvērtējums ir, ko ieraksta attiecīgi žurnāliņā, lai pēc tam nebūtu nekādas problēmas. Valsts sociālās apdrošināšanas centrs Zemgale informē, ka pēdējie COVID-19 saslimšanas gadījumi bijuši vasarā. Pārslimoja dažādi iedzīvotāji un darbinieki, kuriem tika novērota viegla slimības gaita. Filiāļu vadītāji Konstanti sniedz aktuālo informāciju par jaunumiem filiālēs, tostarp par COVID-19 saslimšanas gadījumiem. Mums ir skaidrs rīcības plāns, ja tiek konstatēts slimības gadījumu skaita pieaugums. Lai izvairītos no infekcijas izplatības riskiem, speciālisti norāda, ka ikvienam svarīgi ir sākot līdz savai pašsajūtai. Ne aprūpas iestādēs, ne arī Bauskas slimnīcā pat laban pacientu apmeklējumu ierobežojumu ieviesti netiek, taču pieaugot slimības izplatībai, situācija var mainīties. Ilze Daukants-Terģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.